Nu, labs rīts, draugs, sveiciens brīvdienās. Jā, visiem tur labu, blā, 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 blā. Tagad notiek, nu, man viena lietiņa jāpastāst. Pats pirmais jautājums notiek komentāros būs žigīt, kas ar matiem, bļaļ, nu, karoči, nu. Nu, es nemāku fāzi no nulas atšķirt, var sakot, gribēju salabot tur elektrību bišķiņu, nu, tur mājā, blaks mājā pazud. Man likās, ka es tur, bļaļ, salikšu, nu, es saliku, jā, saliku, bļaļ, 3 stundas komā, bļaļ, karoči, viss normāli, jā. Nē, nu, bija pie friziera, man viņa prasa griez nost, lai kaut ko daram. Es saku, ej, bļaļ, davai kaut ko izdaram, jā, šī kauču salki ilgviļņas, bļaļ, jā, to jau mēs, nu, izskatās pēc viņai pūgu, bļaļ. Bet, nu, pohuji pieradīs, jā, ar laiku pieradīs. Par ko video, jā, tātad garš ievads oficiāli pēdējais video par šo grāmatu. Jā, par šo grāmatu, tāpēc, kad, nu, es sanāca, nu, manējā burka, pat ne manējā burka, nu, sanāca tā, kad es gribēju kaut kādu daļu notirgot, pirms es braucu uz Meksiku, nu, un tad bija tā pusotra mēneša pauze. Es atgriezos, kaut kādi cilvēki bija pieteikušies, tagad viņus vairs nevar dabūt rokās, kaut kam nav, kaut kas, kaut ko. Un mani var cekot četri saraksti, mani četri saraksti, divi ārzemnieki saraksti, divi Latvijas saraksti, kaut kas ir abos sarakstos, kaut kas ir trijos sarakstos, kaut kas nav nevienā sarakstā, karoči putra nenormālākā. Bet pa lielam visi grāmatas ir dabūjuši. Visi dabūjuši, jo es ar visiem esmu sazinājies, vismaz mēģināju sazināties. Saku, man kaut kas nopisās ar īziņām, un man bita beidzot atbildēja, ka ķipa tās valsts, nu, kur es sūtu īziņas, viņi uzskata, ka es spamoju, viņi man neņem pretī, es gan domāju, ka viņi dirž, bļēd, nu, kā viņi tur var izdomāt, ka tu spamoji uz to valsts, pieņemsim vienu īziņu, iet, nu, uz kaut kādu Beļģiju. Trīs cilvēki maņem grāmatas no Beļģijas, jā, nu, ķip trīs īziņas nosūtītājas pamošana, nu, es nezinu, ka roģi dirž kaut ko, un līdz ar to es nesaprotu, ir dabūjuši tās īziņas, nav dabūjuši, es mēģināju tiešām, nu, tie ir sirdsapziņas, bļaļ, visu pagājušo nedēļu, nu, šito nedēļu pareizāk. Es mēģināju sazināties, jā, es mēģināju, es Facebookā kaut kam rakstīs, kam ir, nu, tie vārdu uzvārdi, kaut kas man ir e-pastā pieteikušies. Varbūt numuri nav pareizi, varbūt vēl kaut kas nav pareizi, bet tā ideja ir tāda, mīļa cilvēki, jūs esat pasūtījuši grāmatu. Es joprojām neesmu devis nekādu ziņu, vai es esmu pateicis, ka es tev nosūtīšu kontu numuriņu un to neesmu izdarījis. Es to neesmu izdarījis tāpēc, ka kaut kas pisās ar īziņām. Nē, tāpēc, ka... Nē, nu tāpēc, ka es buhāju arī, nu, teiksim godīgi, nu es esmu alkašs, bļaļ, nu es dzeru, jā, nu ko man darīt, jā, nu ko man darīt, man jādomā visādas at maskas, bļaļ. Garoči, man jā, lai jūs atpisās no manīm, bļaļ. Bet tā štuki tāda, ka var sakot, šī grāmata, viņa iet uz beigām, Un es gribu sākt rakstīt pa Meksiku, tāpēc, ka man tā doma ir, ka būs ideāla Ziemassvētku dāvana, ja es paspēšu, protams, jo, nu, tas nav tā, ka tu tur piesēdies ātri uzmet saliec random bildītes un pīs tālāk dzert. Nu, tur bišķiņi ir, nav tā, ka tu tur viņu var ātri uzrakstīt. Nu, var ātri, bet, nu, tad ir baigi jāpieķeras. Jābūt garīgajam, kā es saku. Jā, nu, pirms un pa to Latviju es arī sāku rakstīt grāmatu. Man ir kaut kāds uzmetums, jā, man ir uzmetums, bet man nav vīs, jo man nav garas stāvoklis. Un, ja nav garas stāvoklis, rakstīt, ir izņemā gūtur kaut kādu haltūrēt, nu, tas nav manā dabā. Ja es strādāju, strādāju kārtīgi, jā, nu. Es visu daru kārtīgi, jā, ja es strādāju kārtīgi, es pisogu, es ar pisu līdz grīdē, nu, tiešām atdod visu sirdi, var sakot, procesam. Un, jā, pa to Latviju bišķi apstājies, bet pa to Meksiku es neesmu iesācis, tāpēc, ka es gribu tikt, nu, nevar tā, ka tu sāc darīt kaut ko nākamo, pirms tu neesi, tā kā, nu, parādiņas nokārtojas. Un, respektīvi, pa šito grāmatā, tad, jā, jūs neesat saņēmuši ziņu, jūs joprojām viņi gribat iegādāties, lūdzu, padodat ziņu, jums ir mans ēpas, jums ir mans telefons, nu, ne jau visiem, bet, nu, var atrast gal galā Facebookā, Instagramā, nu, var uzrakstīt, žigīt, neesat dabūjis ziņu, vai, nu, kāds pēkšņi tagad pirmās, bļaļ, viņam ir grāmata, jā, kaut kāds nenormāli, tagad liels acis, viņam ir grāmata. Vēl var nopirkt, jā, nu nav viņas man daudz, bet nu ir vēl, čupiņi kaut kādi ir, pietiks, es domāju, nu tik cik ir palikuši, te vēl neaptvērti ir. Un pats galvenais tagad, nu kāds negrib, pieņemsim, pirkt no mani vai kur es negribēju pisties, gaidīt kaut kur, nu, ka man stāv mājās, teikšu godīgi, es atdevu grāmatnīcam, tātad šī grāmata ir pieejama arī Rozes grāmatnīcā un Globusā, jā. Ļoti ierobežotā skaitā, teikšu godīgi, ļoti ierobežotā skaitā, cik maksā.
Nezinu, un mani tas nepīs, bet nu, noteikti viņi nemaksā 20 eiro. Tur. Nu, tas ir skaidrāks, kā skaidrs. Jā, no maniem var pat vecāku nopirkt. Jā, ja skaitu uz konta 26, nu, plus onni, jā, nu, jebkurā gadījumā, es nezinu, cik es neesmu skatījies, bet es pieļauju domu, ka nu, nebūs pat tāda cena. Tad, joprojām, jā, var pie maniem vēl ir kaut kādas, bet, nu, ja jūs gribat, nu, tā ar ērtībām, kā saka, aiziet to grāmatu pataustīt, palasīt, vai vispār vērts pirkt, droši varat doties uz kas jums tur tuvāk, Globus, Rozi, gandrīz, nu, katrā tādā lielākajā pilsētā noteikti jābūt kaut kādai grāmatnīcai, nu, pašķirstiet, palasiet, un tad var iegādāties kaut kā tā. Jā, nu, ot, vairāk visu pa šito tēmu slēdzu, paliks kaut kāds grāmatas pāris, viņas, nezinu, uzdāvināšu kaut kādām mazajām bibliotekām vai vēl kaut ko. Kaut kā tā, jā, līdz ar to es baigi neiespringst, jā, bet es saku, es jūtos vainīgs pret tiem, kuriem es, nu, tā kā apsolīju, kas mani sarakstā, bet es jums netiek klāt vairāk, jā, vai jūs man liekat mīksto, vai es lieku mīksto, vai kā. Respektīvi, jā, viss līdz, teiksim, līdz kaut kādai trešdienai vēlākais dodiet man ziņu. Tie, kas man ir teikuši, jā, tie, kas ir teikuši, Žigīt, mēs taču tur runājam tur kaut kādā 10. jūnijā. Jā, viss, tā mums ir saruna, man ir ierakstīts, es atveru, tur piemēram Jānis Bērziņš runāts, kad rekuņš 15. jūnijā savāks nav problēma, tā grāmata jau būs, jā. Bet viss pārējās, jā, līdz ar to es viņus dodu projām, arī es pieļauju domu, ka tās grāmatnīcas viņus ļoti ātri notirgos, un līdz ar to viņi man prasīs vēl. Un viss, kas man būs palikuši pāris, viņam atdošu. Tā kā līdz ar to viss pie maniem pēc tam pa lētajām naudiņām vairs nevarēs nopirkt. Kaut kā tā, jā, īs video vietā sanāca garš video par šo grāmatu, bet šī tā tad respektīvi šis ir par šo grāmatu, šis ir pēdējais vidiks. Un jā, es šito gribu tā kā sāk nolikt maliņā un sāk drukāt pa Meksiku. Tā kā jā, ja ir interesi, dodiet ziņu attiecīgi, ja nav interesi, nu nedodiet ziņu, jo es vairs nesakošu, nesūtīšu atgādinājumu īziņas un viskaut ko tādu. Kaut kā tā, jā, nu, lai visiem jauks brīvdienas tur hujomajo, un nu, lai tur viss labi, nu, visu, ko parasti saku, visu tur vislabāko.